Jau 12. Reizi Talsu galvenajā bibliotēkā tiks noskaidrots dzejnieka Aleksandra Pelēča literārās prēmijas saņēmējs. Šogad kopumā tika nominētas 7 grāmatas. Esiet sveicināti Aleksandra Pelēča dzimšanas dienā. Katru gadu Aleksandra Pelēča prēmijai grāmatas piesaka Talsu galvenā bibliotēka. Tiek izvēlētas tās grāmatas, kuras aizvadītajā gadā ienākušas bibliotēkas krājumā un kuras atbilst Pelēča daļradas pētniecībai, popularizēšanai vai kuras veltītas Talsu novadam vai reģiona vēsturei, kultūra iezīmēm un cilvēkiem. Mēs esam bagāti ar to, ka mums ir Aleksandra Pelēča prēmija un tātad šī iespēja izdot mazos metienos grāmatas uz vietas šos unikālos izdevumus, kas mums tiešām iznāk un ar kuriem mēs lepojamies un ar kuriem mēs gribam, kurām grāmatiņām mēs gribam iepazīstināt iedzīvotājus. Un savukārt, tiešām ar ko mēs lepojamies. Šogad prēmijai tika pieteiktas 7 grāmatas, kuras vēstīja gan par Talsu, gan Dundagas reģiona vēstures liecībām, gan šīs puses cilvēku dzīves gaitām. Vai jūs zinājāt, ka Talsu vecpilsētas namiem katram ir savs stāsts? Nu jau teju gadu ir izdota Aleksandra Pelēča lasītavas grāmata Talsu namu stāsti, kura šogad saņēma arī Aleksandra Pelēča literāro prēmiju. Talsi un talsinieki principā bija ļoti liels pulks, kuri sarakstīja šo grāmatu, ja tā godīgi saka, jo iesaistījās. Man pat šķita, ka diši būs pilsētas, jo katrs kaut ko pienes klāt, katrs kaut ko pasacīja un kaut kādu ziņu, kas noderēja, varbūt brīžam nenoderēja, bet tā viņi uzkrājās tajos materiālos. Tā kā grāmatas veidošanā bija iesaistīts liels pulks talsinieku, tad vērtēšanas komisija lēma prēmiju piešķirt biedrībai Aleksandra Pelēča lasītava par grāmatas ideju un materiāla vākumu. Neatkarīgi no žūrijas vērtējuma, arī lasītājiem bija iespēja balsot par savu grāmatu favorīti. Šogad pēc lasītāju vērtējumu balvu saņēma arī grāmata Talsu namu stāsti. Man ar rokām izgāja, negrib lielīties vairāk kā 2000 fotogrāfijas, kuras bija jāprakst, jāapzina, bet man līdz šai dienai vēl ir tik daudz fotogrāfijas, ka varētu arī taisīt vienīgi fotoalbumu. Par Aleksandra Pelēča literārās prēmijas pasniegšanu Talsu novada doma jau lēma 2000. Gadā. Gadiem ejo tradīcija saglabājusies, lai godinātu rakstnieku Aleksandra Pelēča piemiņu, popularizētu viņa literāro mantojumu, atbalstītu literāro darbu autoru jaunradi un sekmētu jauno autoru darbību. Kristīna Frēmane, Ģirds Grenevičs, Talsu televīzija.